Silta un saulaina pievakare frontē Ukrainā, taču šeit nevis priecājas par pavasari, bet domā par to, cik daudz munīcijas atlicis. Problēma ir tāda, ka ienaidniekam ir lielākas rezerves, līdz ar to arī lielākas iespējas uzbrukt. No ienaidnieka droniem paslēptā haubica ir krieti novecojusi, taču ārkārtīgi noderīga. Mums ir apmēram 150 lādiņu, bet ja smagi strādājam, mēs izmantosim 100 dienā. Tad paliek tikai 50. Tas nav daudz, ir bijis vairāk. Ihoram bail, ka varētu atkārtoties līdzīgi scenārijs kā Avdijivkā. Tur pavēle par atkāpšanos nāca par vēlu, un daudzi Ukrainas karavīri no turienes neizkļuva. Tas radīs lielas problēmas, ja mums no šejienes būs jāatkāpjas. Tad viņi tiks tuvāk lielākajām pilsētām, piemēram, Slovjanskai un Kramatorskai. Tas radīs lielas problēmas, ja viņi nāk šajā virzienā. Braucam ļoti ātri, jo esam artilērijas radiusā. Ir ļoti bīstami. Mēnešiem ilgās nerimstošās Krievijas artilērijas apšaudes izpostījušas strateģiski nozīmīgo Časivju ar Ukrainas austrumos. Šeit kādreiz mita 12 tūkstoši, bet tagad pāri palikusi viena sabombardēta spoku pilsēta. Un mājas nomelnējušas pēc artilērijas un raķešu triecieniem. Kurreiz zaigoja baznīcas kupols, vairs nav nekā. Pilsētas rietumu daļu kontrolē Ukrainas karavīri. Всё. Стараемся не стоять на открытом месте. Растянитесь. Куча не иди. Даже savas mājas pamest negrib, kaut arī fronte jau klauvē pie durvīm. Žēl pamest, tā teikt, izlaupīšanai un izpostīšanai, kamēr māja vesela. Поэтому пока дом целый. Debesīs arī visu laiku manāmi Krievijas armijas droni. Ukrainas aizstāvis stāsta, ir sajūta, ka Časivjarā ienaidnieks tos izmanto vairāk nekā kaujās citviet. Ar droniem piezogas visur. Tam ir arī sekas, vairāk atklātu pozīciju un vairāk ievainot Ukraiņu. Viņu artilērijas pārākums, salīdzinot ar mums, ir 10-1. Ļoti ceru uz mūsu ārvalstu partneru piegādēm. Ukrainas izlūkdienesta vadītāja vietnieks Vadims Skibickis intervijā laikrakstam The Economist sacījis, ka situācija Časivjarā rada bažas visai valstī. Pilsētas krišana ienaidnieka rokās okupantiem pavērtu ceļu dziļāka Donetskas apgabalā. Skibickis sacīja, ka visticamāk Časivjaras okupācija ir tikai laika jautājums. Paula Koškina, Latvijas televīzija.